Ko īsti dara bibliotekārs? Vai tikai kārto grāmatas plauktā un klusina skaļos bērnus bibliotekā? Patiesībā tā ir daudzdimensionāla profesija. Bibliotekāram jāprot daudzas lietas. Sākot ar grāmatu iepirkšanu un dokumentu digitalizēšanu un beidzot ar pasākumu organizēšanu un lasītāju konsultēšanu. Bibliotekāra profesiju var apgūt Latvijas Nacionālajā bibliotekā profesionālās tālāk izglītības programmā 960 akadēmisko stundu apjomā. Šī programma ir neklātienes programma, kas nozīmē to, ka 30% ir klātienes mācības Latvijas Nacionālās bibliotekas telpās un 70% mācību apjoma ir neklātiena, patstāvīgas studijas un mājas darbu izpilde. Tas palīdz nostiprināt iegūtās zināšanas, trenēt prasmes un sagatavoties pārbaudījumiem. Mācībām var pieteikties ik viens, kam ir vismaz vidējā izglītība. Mācības notiek pieredzējuši pedagogu vadībā, kuri lielākoties ir Latvijas bibliotekās strādājoši praktiķi. Programmu veido moduļi. Katrā modulī tiek nodrošinātas mācības un konsultācijas ar pedagogiem. Mācībās palīdzēs arī speciāli šai programmai izstrādātais mācību līdzeklis. Lai pārietu no viena moduļa uz nākamo, ir sekmīgi jāizpilda katra moduļa noslēguma pārbaudījums – eksāmens par modulī apgūto. Kvalifikācijas praksē izglītojamais sevis izvēlētā bibliotekā Latvijā veic prakses programmā noteiktos uzdevumus. Tā ir iespēja moduļos apgūtās zināšanas un prasmes likt lietā reālā bibliotekas vidē un darba ikdienā. Noslēdzošais posms ir kvalifikācijas eksāmens, kurā tiek pārbaudītas teorētiskās un praktiskās zināšanas. Ar iegūto kvalifikāciju var strādāt jebkurā no Latvijas bibliotekām. Kļūsti par speciālistu nozarē pēc pusotra gada. Iemācies profesionāli strādāt ar informāciju. Piesakies mācībām! Vairāk informācijas – mācies.lnb.lv